Fotogrāfs Pēters Korsaks izrāda dažus no šodien Latvijas Universitātes akadēmiskajā bibliotēkā atklātās izstādes darbiem. Šeit arī mans Ziedons Vairvīķa Freiberga, Kurts Fridriksons un citas Latvijas sabiedriskajā un kultūras vēsturē nozīmīgas personības. Andrejs Eglīts, un tad, kad viņš pirmo reizi pēc 47 gadiem atgriezās Latvijā, es pie trapa viņu fotografēju, lūk šīs fotografijas. Un te atkal ir pirmā un vienīgā tikšanās ar dzēnīci Bronislavu Martuševu. Tad, kad Zigurds Viņš bija uztaisījis par Bronislavu filmu un bija pirmizrāde, tad viņi tika sapazīstināti, satikās un drīz vien, kā saka, viens pēc otra arī aizgāja mūžībā. Izstāde atklāta Pētera Korsaka 80. Dzimšanas dienā. Viņš ir viens no titulētākajiem Latvijas fotogrāfiem, kurš vairāk nekā pusi mūža veltījis vēsturē fotogrāfijās. Par to liecina desmitiem publikāciju grāmata un arī Korsaka izveidotais Rīgas fotogrāfijas muzejs. Varbūt tieši tādēļ viņu dēvē par fotovēsturnieku. Sakarā ar šo dziļo interesi un tādu neatlaidību, ko es esmu panācis, ka mani visi tā saukā. Jo vienā intervijā viena žurnālisti teica, vienīgais fotogrāfu izmeklētājs. Pēterim Korsakam vienmēr ir līdzi neliela fotokamera, un iemūžinot šodienas laika biedrus, viņš joprojām ir uzticīgs filmiņai. Man joprojām tā īsti ar digitālo neiet, es labāk ar filmiņu, kaut arī tas ir dāgi. Jā, bet, un arī, ja tev pazudīs elektrība un viss tavs digitālais mantojums pazudīs, tad es paņēmu filmu, cik skaisti. Korsaks stāsta, ka ir sagatavojis apjomīgu materiālu par fotoreportāžām no latviešu leģionāru dzīves. Tiesa gan, lai tās publicētu grāmatā, nepieciešams finansējums, kura pagaidām nav. Tādēļ kultūras ziņu vārdā novēlam meistaram īstenot ieceres. Jānis Lācis, Mārtiņš Prieškalns, Latvijas televīzija.